Re, viss ēters ir te! Un šodien ir arī piemiņas diena Polijas karstāvokļu upuriem. Pirms 41 gada 13. decembra rītā Polijas ielās parādījās tanki, ieviesa personu kontroli un cenzūru, aizliedza kustību solidaritāti, lai apspiestu briestošās demokrātiskās pārmaiņas Polijas sabiedrībā. Un šodien poļi visā pasaulē piemin vajātos un apspiestos pēc tam, kad Polijas komunistiskā valdība ģenerāļa Vojceha Jaruzeļska vadībā 1981. gada 13. decembrī valsts izsludināja karastāvokli. Tas bija trieciens poļu neatkarības cīņai, kuras priekšgalā bija arotbiedrība kustība Solidaritāte, ko vadīja Lechs Valensa. Karastāvoklis bija spēkā 2 gadus, apcietināja tūkstošiem poļu, sadursmēs ar armiju dzīvību zaudēja 90 cilvēku. Jaruzeļskis cerēja apspiest demokrātijas izpausmes, taču faktiski tas pātrināja komunismu sabrukumu Polijā un arī Padomju Savienības galu. 13. decembris Polijā ir karastāvokļu upuru Piemiņas diena Polijas vēstniecība šo pēcpusdienu pie brīvības pieminekļa rīkoja akciju Brīvības gaisma, aicinot iedegt svecīti un šogad tā paužot arī solidaritāti atbalstu Ukrainai.